Čau visiem, mani sauc Madara Lieciniece un man ir ļoti liels prieks redzēt jūs atkal draugs YouTube kanālā. Ņemot vērā to, ka straujiem soļiem tuvojas gada sievišķīgākā diena, jeb sieviešu diena, tad es šajā video izveidoju, manuprāt, tādu maigu sievišķīgu grimu, kas varētu, manuprāt, ļoti labi piesāvēt arī šai dienai. Līdz ar to, ja tu vēlies redzēt to, kā es izveidoju šo grimu, tad turpini skatīties šo video. Pirms grimu uzklāšanas nolēmu nedaudz mitrināt savu sejas ādu un izmantoju Garnier Moisture Plus Freshness Tissue Mask, kas ir paredzēta normālai un kombinātai sejas ādai, un šī ir viena no manām vismīļākajām lupatiņu maskām, kādas ir pieejamas drogas veikalos. Nolēmu izmēģināt arī šo Revolution Skincare London mitrinošo spreju, kur sastāvā ir hialuronskābe, kā arī rozā greipfrūta ekstrakts, un smarža tam tiešām ir ļoti, ļoti laba, kā arī tas ir vegānisks un cruelty-free produkts. Tālāk sakoju tonālais krēms, un es izmantoju Revlon Color Stay Makeup tonālo krēmu, un es to samiksēju kopā ar NYX Professional Makeup Born to Glow Liquid Illuminator, jeb šķidro izgaismotāju, lai ādai piešķirt nelielu mirdzumiņu, jeb tādu angliski sakot Glow From Within efektu. Tālāk sakoju concealers, un es izmantoju Catrice Liquid Camouflage High Coverage Concealer Tony 015 Honey. Un tad tālāk uzklāto tonālo krēmu un concealer es nostiprināju ar NYX Professional Makeup Can't Stop One Stop Setting Powder, jeb birstošo pūderi Tony Light. Nu, ko ķeramies klāt uz acīm, es izmantoju NYX Professional Makeup Fill and Fluff Eyebrow Pencil, jeb uzacu zīmulu Tony Blonde. Pirmo reizi izmantoju Gosh acuēnas, un šīs acuēna paletes nosaukums ir Nine Shades Shadow Collection 006 Rock Down Under. Lai iegūtu šo grīmu, es izmantoju arī jaunas otiņas, kas ir pieejamas drogas veikalos, un tad šī ir acuēna otiņa ar nosaukumu Pro Eye Crease Shader 201, un ar tās palīdzību es uzklāju acuēnas tieši uz plakstiņu daļu. Acu grimam piešķīra neliela rozīga mirdzumiņa ar NYX Professional Makeup Foil Play Pigment Tony French Macaron. Šo Catrice Luminous Highlight and Blush Glow palette, jeb izgaismotāju palete, es izmantoju ne tikai uz veikaliem, kur jūs tālāk redzēsiet šajā video, bet arī acu kaktiņos, kā arī uz uzacskaulu, lai izcelt šīs vietas un piešķirt tām nelielu mirdzumiņu. Protams, tālāk sakos skropstuši. Es izmantoju vienu no manām vismīļākajām skropstušām, un tā ir no L'Oreal, un nosaukums ir Paradise Ecstatic. Nākamais solis ir bronzers, un es izmantoju arī vienu no maniem mīļākajiem bronzeriem. Tas ir no L'Oreal, un nosaukums ir Back to Bronze Gentle Matte Bronzing Powder. Lai uzklātu minēto bronzeru, es atkal izmantoju jaunu otiņu, tātad tā ir no Auri zīmola. Nosaukums ir Pro Contour Brush 102. Lai koptālu padarītu nedaudz dzīvīgāk, es izmantoju vajag sārtumu no Revolution Blush palete. Un tad vajag sārtumu es uzklāju arī ar jaunu otiņu, tās nosaukums ir Pro Angle Blush Brush 103, un uzreiz varu pateikt to, ka šīs otiņas ir ļoti, ļoti mīksts, un ar tām ir ļoti patīkami uzklāt grīmu. Tālāk sakoju jau minētais izgaismotājs, un es izmantoju jau iepriekš pieminēto Catrice Luminous izgaismotāju paleti un uzklāju gaišāko toni uz vaigkauliem. Ļoti priecēja tas, ka Maybelline papildina savu Superstay Matte Ink Loop krāsu toņu klāstu, un es uzklāju vienu no jaunajiem toņiem, tā nosaukums ir 180 Revolutionary. Un, protams, pats pēdējais grīmu solis ir tā nofiksēšana, jeb nostiprināšana, un es izmantoju šo Catrice Long Lasting Prime and Fine Multi-Talent Fixing Spray.
liels paldies tev, ka noskaties šo video. Es ceru, ka tev tas patika, tādēļ neaizmirst nospiest tam laiku poku, kā arī, protams, pieskot draugs YouTube kanālam. Lai tev ir suprīga atlikusī diena un tiksimies nākamajās video. Čau!